Hallo Latvia, hallo Baltica, hallo Riga. We're coming from Sweden and a group from the middle of Sweden, and we are very happy to be invited to you and this festival. And it's very special to this place, and we are going to sing a little song from our hometown. Labdien Rīga, labdien Latvija. Mūsu zviedru draugi ir ieradušies no Zviedrijas vidienas, un viņi ir ļoti priecīgi un pagodināti atrasties šeit šajā īpašajā dziesmu vietā, un viņi nodziedās vienu īpašu dziesmu. Gammel elver sjunger og forsar og yr, følger den fra kjellar til hav. Genom skog og mossar og jordton i myr, tills den strida strömmen tar av. Där du skymtar staden och havet och ön, här kan ett vemod bli dyr. Åh, där ligger Härnö så sommargrön, ett stycke norrländsk natur. För mig till Härnö en kväll, där alla stråkarna går. Där kan du dansa dig själv i sommarskymningen blå. Paldies mūsu draugiem no Skandināvijas. Thank you. Ir pavisam tu viena valsts, kurai karoks vēl varbūt nav atgūts, kā mēs to esam atgūši pirms vairākiem gadiem. Un viņš ir ļoti līdzīgs mūsējiem, tikai mazliet viņu otrādi izskatās. There's a country nearby who has not yet regained their old flag as have we. And their flag is very similar to ours, just a little bit the other way around. Mēs aicinām kopas no Baltkrievijas, ESA un DESAN. Welcome groups from Belarus. Viva Latvija! Мы благодарны очень организаторам этого фестиваля, Андресу Капусцу, за то, что мы приглашены на этот очень большой балтский фольклорный фест. Мы чувствуем наши балтские корни среди вас всех, среди латышей, литовцев, эстонцев. И это нам очень нужно для нашей души и для нашего сердца. Палтис. Мы очень благодарны Андрам Капустам за приглашение в этот фестиваль. Мы себе чувствуем балту сакнес, и это нам очень важно в нашей веселой. Thank you.
paldies Baltkrievu dziedātājiem un muzikantam Todoram Koškurevičam, kurš spēlēja uz paša gatavotajām dūdām. Спасибо вам. Šajā festivālā, kura tēma ir zīmes, ir daudzas zīmīgas lietas, un tai skaitā arī zīmīgas grupas no zīmīgām valstīm. Un kāpēc tas tā ir, jūs arī paši sapratīsiet, ka tās valsts arī turpmāk vēl tiks nosauktas. In this festival, with the theme signs, there are many significant things and many significant groups from significant countries. Nākamos mēs aicinam mūsu ciemiņus no Ukrainas, Božiči. The following group is from Ukraine. Вітаємо всіх. Дякуємо за запрошення на чудовий фестиваль Балтика. Слава.
Божечки. Спасибо вам. Latvieši, Latvijā un latvieši pasaulē. Latvieši iekaro pasauli ar savu darbu, ar savu darba mīlestību. Bet izrādās, ka arī strādājot un dzīvojot pasaulē, ir nepieciešamība kopt savas tautas saknes, savas dzimtas saknes. The Latvians are conquering the world with their work, with their love for work. But it appears that even living in another country, the necessity is to take care of the roots that are joining them to their homeland. Es aicinu kopu, kura šobrīd varbūt pat ir daudz skaitlīgāka nekā Latvijas kopas. Tie ir latvieši no Luksemburgas. Dzērves! We are inviting a full group that is so big that even exceeds some of the Latvian groups from the Latvia. Labdien, Latvija! Labdien, Baltika! Mēs esam dzērves tāpēc, ka mēs, dzērves ir gājputni, un mēs tāpat kā dzērves katru vasaru atgriežamies Latvijā. Mēs tad nu pat veiksmīgi izgāņājām lietu visu kopā. Luksemburga arī diezgan bieži līst. Un lai mums tur tajā lietu būtu tā jautrāk un patīkamāk, tad mēs dziedam bieži vien par sauli, arī mūsu dziesma šodien tagad būs par sauli. Es novedu saules meitu ar visām divi laimēm.